Vai sagatavies uz bailes? Asinis? Tas viss būs šeit. Nu ko, aiziet! Nu ko, nesiet sveicināt visi burvīgie skatītāji, kas ir ieradušies jau uz 16. Silent Hill 2 remake epizode! Let's go, boys! Let's go, girls! Nu ko, jau 16. Oh my god! Nav nejausmas, cik mani palicies. Varbūt kaut kādas pāris sērijas, varbūt es nezinu cik. Man nav nejausmas, jā. Nu, vismaz pēc iepriekšējiem komentāriem lasot, jā, kad man rakstīja to, kad spēlē viet uz noriet. Nu, varbūt aiziesim līdz dvacāriņam, jā. Varbūt neaiziesim līdz dvacāriņam. Nu, katrā ziņā mēs esam kaut kādā finiša taisnē apmēram, spriežot to pēc komentāriem, jā. Nu, ko, pirms mēs sākam, protams, shoutouts nevienam citam kā Sony PlayStation Latvija. Koldons, hujā arī uz PlayStation 5 un dod šo burvīgo kontentu. Nākošais, davai pirms sāksim epizodīti. Iemauksim lakto, pasies man Elizabetīte nopirka lakto, tikko kā atnesa, pasies lakto, aveņo, meleņo, davai, iešeikosim lakto. Ai, draugi, es esmu joprojām slims, jūtos pilnīgā dirsā, jā, tāpēc arī epizodes vairs nav tādā laikā, kā viņas ir. Es visu dienu guļu pa gultu, jā, nav spēka, visi slikti. Jā, bet epizodes ir jāpabeidz, šis gameplays ir jānobeidz, ir jāizveseļojās, es gribu izveseļoties, man riebjās šis stāvoklis, kādā es esmu, bet pohuj, mēs hujāriem. Davai, lai izdevosies epizode. Čiers! Bļā, hahujenīs. Jā, klēpus ir nereāls, draugi, bļāģi. Esiet uzmanīgi šajā laika posmā, bļāģi. Nestaigājiet riņķī, bļāģi. Pliki, bļāģi, johaidie rārā. Kaut kādi vīrusi sākās, bļāģi, dirsiņā. Es saku, bļāģi. Man klēpus ir tāds, ka es sāku klepot, man pilnīgi presīti sāp. Vēl kopā, bļāģi, pīs ģecinieši. Tā, nu ko, labi, davai, dāmas un kungi, es ceru, ka šajā epizodē nebūs nekāds klaps, cerams, ka neizvairīšos. Labi, davai, 3, 2, 1, bum, turpinām, johai, dierārā, man jau arī gribās, es teikšu nopietni, ja? Gribās ātrāk šito pabeigt, es sāku, es gribu izveseļoties normāli. Jā, lai varētu jau nākošā spēle, visticamāk, ko es filmēšu, būs Call of Duty's. Jā, Call of Duty Black Ops 6 campaigns, jā, un pēc tam, pēc Call of Duty, tad pieslēgsimies klāt Until Dawnam, jā, Until Dawns pēc Call of Duty, vispirms Call of Duty's un tad Until Dawns, nu tas tā, zināšanai. Tā, nu ko, nā, pagājušajā sērijā, tā tad, davai, hold on, saņemies, brā, nav spēka, bet jahujā arī, davai, pagājušajā sērijā mēs pieveicām šito ten, to, Ediju, jā, Ediju pieveicām un šajā vietā mēs apstājāmies un tagad visticamāk, ka mums jāiet ir uz šeieni, davai. O, nifigā esi bija laivā! Lecam iekšā, davai. Lecam iekšā laivā, hujāriem projām no šitā labirīnta cietuma, kas te bija, johaidi ar ārā, vēlē. Nē, bija interesants pārts, man patika. Jā, viss šitas ten prikals bija tīri labs. Boss fighti bija diezgan interesanti, jā. Zaibīs, nu skatīsimies, kas mūs sagaidīs tālāk. Es redzēju, ka bija kaut kāds komentārs man zem kaut kādas epizodes, kur Čals pat sarakstīja lokācijas. Ķipa, viņš bija sarakstījis lokācijas manā komentārā. Var tādu komentāru atrast. L2, R2. Abā. Abā. A, vienkārši aierēt? Vienkārši jāierē, okei. Okay. Karoči, jā, viņš bija ierakstījis to komentāru. Un tur bija, ķipa... Viņš, jā, bija sarakstījis lokācijas, kuras es esmu izgājis un kuras vēl ir priekšā. Ķipa, ček. Un cik es skatījos, man tur bija vēl kaut kādas, bļa, divas lokācijas tik palikušas. Pēc viņa komentāra spriežot. Es vairs neatceros, kādas tās lokācijas tur bija, bet viņš bija uzrakstījis to komentāru. Nu, davai, kur mēs tagad tā airējam? Mape nav? Kur man jāairē, blē?
Kur mēs airējam? Halo! Te ir kaut kāds virziens? Man jāsiko tam mēnesim vai kas tur spīdina? Bet tu te būs ritīgs ieberziens jūt. Kur man jābrauc? Es vienkārši airēju, blē. Džeki! Ko tu airē? Evo, evo, vecais! Nu, uz kurien tu aizgāji, blē? Galvenais neko neredz! O, mainās kaut kas! O, ir! Beidzot! Jēzus Marija, blin! Es jau domāju, ka šis turpināsies visu stundu, blin! Visu stundas epizodi, jo kādi airēsies, vē! Davai, es gribu pafaitot! Es gribu pafaitoties, bišķi normāli, blē! Normāli iedodiet man mērci, blē! Johaidi ar ārā, blē! Kas man ļoti interesanti bija to, ka man Black East vēl iepriekš bija rakstījis, kad būs vēl trakāk, ķipa. Ķipa pēc cietuma arī būs diezgan traki. Nezinu, paskatīsimies. No kaut kur mēs te piestājām, kas tas ir? O! No! Esam atbraukuši! Karte nav! Zaibis! Nu, kaut kādu ostiņu mazā, ne? Mazā piestātne! Lakeview Boat Rentals. Laivu štā nomajā, $15 dienā. O, ņihu jāblē. Nu, tā jau palēto, ne? $15. O, paskaties! Lakeview Hotel Garden. Lakeview Hotel Garden. Okay. Labi. Tagad ir karti, ja? Bet tā ir vienīgā, nav nekā vairāk. Labi. Laižam uz augšu, skatāmies, kas te ir. Kas te ir? Nav kaut kāds lūds? Nav kaut kāds lūtiņš, kaut kādas lodītes, neatstāsiet man šeit. Nu kaut kāds pavediens, reku vecais lāsījis kaut kādu grāmatu. Brillis atstājis, grāmatu atstājis. Nu un pats vienkārši ielicis ūdenī gan jau, bē. Saprat, kad labāk ir padoties, bē. Ui, es nevaru. Oh my god, nē, slikti. Es nevaru pasmieties. Man uzreiz vēl klap. Jā, slikti. Nē. Es tā gribu izveseļoties, draugi. Visi slikti, bļiem. Es vairs pat nevaru pareikt, bļiem. Man uzreiz vēl klepu virsū. Slikti. Visi slikti, bļiem. Ak, Dievs. Vai vajadzēja man saslimt, bļiem, šitajās epizodēs, a? This place hasn't changed at all in 3 years. Glimmer of hope! Give it to me, bitch! Ļoti labi! O! Rotten apple! Sapūšais ābolīts, paskaties! O! Tieši tā! Ļoti labi! Kas vēl te ir? Loan, kaut kāds loan of the east, safety, deņu, okej. Kaut kāda līdaka, bļa! Kas tas ir tāds, bļa? Līdaka? Mazā līdaciņa, blin. Ciet. Labi, nu davai, paga. Kaut kāds, kas tas tāds ir? Paga. O, te kaut kas ir. O. O, kas tas ir, Johaidi ar ārā. The cold draws near Nester turn the time. Atkal kaut kāds putniņš. Neko aplīts kaut kāds ir. Kaut kāds aplīts kartē, redzēji? Šeit? Jā. This section of garden is closed.
Sorry for... O, te kaut ko var izdarīt, redzi jūs, bet ne jau āboli, jā. Redzi, te ar ķēdi ir sasiec. Okei. Okay. Ujo, haidi ar ārā, te var normāli pastaigāties, paskaties. Aha, ciet. Jā, tas ir vietējais dārziņš. Nu, redz! Bija arī iemesls atnākt, paskaties. Ļoti labi. Kaut kādas lodītes dabujām vismaz. Nu, labi, viss, ja? Vai bija vēl? O, paga. O, vēl vien līdak, bļiņ. A, paga, viņiem mutē kaut kāda spuldze, redzi? Mutē spuldzīte. Nevelti viņi mums rāda, ne? Kaut ko varēs varbūt... Kaut ko varbūt var... Paga. Nu šeit ir laikam ieeja, ja? Paga, tad nākošais parts ir šitas ten? Kas tas tāds ir? Paga, aiziesim vēl uz turienu ātri. Nočikot. Tīri pirms mēs ejam mājā. Ā, te es biju. Ā, viss kārtībā. Nu tad viss. Nu tad vairs nav ko darīt. Ejam iekšā, ja? Paga, šeit ciet. Šeit ciet, ja? Kur ir galvenā ieeja? Šitien? Jā. Galvenā ieeja. Lakeview Hotel. Boy! Mēs esam viesnīcā. Special place, Sparks Forest. Okay. Nu ko? Vai jūs esat gatavi jūs bailes un asinis? Aiziet, boy! Waiting for you. Bļā, te ir jau pavisam viss te aizies pakaļā, draugi, paskaties. Lakeview Hotel trešais floors. First floors. Oi! Vēl? Second floors. Tu ir atvērš mapas, parādīšu. Trešais floors. Un kas te vēl? Garden maps. Okei. Venus tiers maps. Jēzu! Viss? Viss. Palūram vēlreiz. Tātad pirmā stāva mape. Lūdzu, mēs esam hotelī. Pirmais stāvs. Pasies pilns ar numuriņiem labajā pusē. Coffee. Storage. Utilities. Lakes Shores. Restaurants. Damn, boy! Otrais stāvs. Pilns ar numuriņiem. Nurse office. Halls. Fuck. Jo, haidī. Un trešais stāvs. Arī numuriņi, conference rooms un visu šito paļu bomu mums vajag izlūtot, vai ne? Un basements, vēl pagrabs. Gate. Redzē? Jā, tā ķēde no tiem vārtiem, redzi aplīts, kuras bija pirmīt. Un tur ir izsaukuma zīme, redzi? Labi, sākam. Nu, pirmais mēs pārbaudīsim tualetes. Vai viesnīcā ir kārtīgs tualets? Ejo, bet johaidī, Uldons taču ir viesnīcas servisa speciālists, bļe. Es pēc profesijas esmu viesnīcu servisa speciālists. Bļa, es esmu savā lauciņā, bļa. Oi, nevar smieties tā, bļa, johaidī, dirsā. Bļa, tik slikti, bļa. Es nevaru savus īpašos smieklus iedot vairs jums tā kārtīgi, bļa. Bļa, nu zaibāl, bļa.
Restorāns. Pārā man vēlreiz šo holu, blē. Kas ir šeit? Oi, šeit arī būs kaut kas paskaties, jā? O, boy! Saving slots. Music box! Okay. Kas te ir? Mr. James Sunderland. Videotaped you left and room during last day. I'm glad to inform record the tape stored with the safe. Okay. Ja kā viņi zināja, ka es ieradīšos, ko? Interesanti. Interesanti, kā viņi zināja, ka es ieradīšos? Nosēvosimies. Davai, nosēvosimies ātri. Nosēvosimies ātri. Bļā, es šito epizodu šobrīd filmēju. Man ir 8:10 vakarā. Iedomājies. Man jau sen epizodē bija jābūt publiskai. Sen jau man epizodē bija jābūt gaisā. Bet Uldons tikai tagad filmē, bļā. Nu, tāpēc es nevaru. Es esmu fucking slims, bļā. Fucking hell, bļā. Oj, man tā besī ārā šis prikals, bļā. Tā, kas ir šitas tāds? Oj, jo hēdi ir ārā, bļā. Jā. Key Hotel 312 atslēga, reku man ir vēl. Abe. Nu, davai, nu sāksim ķemēt, es nezinu. Sāksim ķemēt. Tas ir music box, tajā music boxā kaut ko vajag darīt, jā, visticamāk. Jā, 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 labi. Nu, sāksim ķemēt ar šito flangu, skatīsimies. Šeit ir restorāns, kas te ir? Lake Store restorāns, jā. Nu, te neizskatās galīgi pēc restorāna. Kaut kādas intermezo! Džokamēs Brankas, blin. Te jau izskatās, ka tas restorāns ir normāli sen jau atstāts. Oh, motherfuck, kas tas bija, blin? Did I scare you? Sīkā! Eeeeee! Maza! Fart face, le! Then again, maybe you're not so bad. Just annoying. Aha. So. Iepriekš normāli, ne? Pa fart face, ble, ietrapoja man tajā bosā. I think I saw a dark room back there you could lock me up in. No. I think you've had enough. For now. Well. That's reassuring. Besides, I need your help finding Mary. She's here. Isn't she? Come on, tell me. I wish I knew. But she said it in her letter. Wait. So there really is a letter? Ah. Oh. Yeah. Wanna read it? Tagad kaut kāda baigi draudzīgā, ne? Just don't tell Rachel, okay? Who's Rachel? She's our nurse. I Interesant. Took it from her locker. No. My dearest Laura. Oh. I'm leaving this letter with Rachel to give to you after I'm gone. I'm far away now. In a quiet, beautiful place. Please forgive me for not saying goodbye before I left. Be well, Laura. Don't be too hard on the sisters. And Laura, about James. I know you hate him because you think he isn't nice to me, but please give him a chance. It's true, he can be a little surly sometimes, and he doesn't laugh much. But underneath, he's a really sweet person. I love you, Laura. I love you like my very own daughter. I wish things were different. I wish we could be happy together, like we talked about. Even so,
I know you will have a good life. You're a strong, smart, beautiful girl. Happy 8th birthday, Laura. Your friend, Mary. No jā, paskaties, atstāja Mary, atstāja vēstuli Laurai. How old are you? I turned 8 last week. 8 gadi. That means Mary couldn't have died 3 years ago. Jā, točna. Kā tad viņa apsveicina dzimšanas dienā? Jā. Quiet, beautiful place she was talking about? Me and Mary talked a lot about Silent Hill. She even showed me all her pictures. She really wanted to come back. She also talked a lot about you, you know? She even... What? What is it? Well, it kind of was his other letter. I think the one was for you. The envelope had your name on it. Did you read it? I wanted to. This one time, I almost did. Figured you didn't deserve to have it. But then I thought, Mary wouldn't want me to keep it from you. So I just sort of kept it for you. Here. Vēstuli atstāju prie Jamesam, no. Jā, baigi interesanti, ne? Mary, gan jau, ka ir Empty? Laura, there's nothing in it. What? But I didn't take it, I swear. Well, where is it then? I must have lost it. I gotta find it. Laura! Pazaudēja! Kā tad gan jau nopizdzīja, blin? Ai, bleš, tā mazā, bleš, maniņa, bleš, kaut kāda, es nezinu. No, viņas jāturās pa gabalu, man liekas, bleš. Viņa tāda baigi interesantā. Tagad viņa tāda baigi draudzīgā liekas, jā? Ai, iepriekš tā baigi brutāli, bleš. Man iemeta tajā tur, bleš. Mani iemeta tajā sūdā, jā, tajā trapā pie tā boss fighta. Fartface nosauc man pa čipa pirdiena galvu, blē. Sučka, blē. O! Tā pašol dirs, blē. Blē, johaidi ir ārā, blē. Kas tas pa maestro, blē? Maestro James Sunderlands, blin. Labi, davai hujāriem tālāk. Kas te mums tagad notiekās? Sāksim kaut ko hujārīties, jā? Sāksim kaut ko hujārīt, blē. Es jūtu, ka tas klaps nāk virsū. Tā, labi. Laura, blē, uz kurien aizskrēja, blin? Aizskrēj meklēt vēstuli, blē. Jā, gan jau noslaucīt dirs ar to vēstuli, blē. Tagad ķipa izliekās, ka meklē, blē. Tā, labi, nu davai sāksim ar pirmo stāvu, ne? Ko mēs varam iet uz otro, mēs varam iet uz trešo, uz basementu, bet davai sāksim ar pirmo. Davai izsiemēsim to flangu, kas ir 101. Un tā tālāk, ne? Davai. Iesim, kā saka, sāksim. Nā, nu normāli, James, blē. Tieši tā, blē. Es saprotu, ka tur nav nekā, bet, blē, vienkārši vajag izdemulēt visu, blē. O, lodes, blē. Beautiful, blē. Te. Boy, nu davai sāksim mašīnu, blē. Kas tas ir? Kas tas ir? Bars? Lobby bars? O, healing, blē. Ejo, pagad, vispār enemy ir vai nav šajā sūdā, blē? Ejo, enemies ir vai nav šeit? 102. Atslēg no 102. Ļoti labi. Kur ir 102? Augšā. Ok.
Ej, bet pagaid, te kaut kāds fights būs? Te kaut kāds fights būs? What do you mean? Kur ir fights, ble? Pus stundu jau tu it spēlēji, nav fights? Remember that broke, blin. Da sasuņš žopas vai buk, blin. O, kas tas ir, blin? Can't get out of the head, blin. Ta pašal tu dirst, ble. Šorkats uz šeien? Wow, labi. Davai, ja mēs dabujām atslēgt, tad ejam tālāk. Ejo, davai, karoči, pārstartēšos ātri. Lai pēc tam nebūtu tās mapakāja, ček, lai pēc tam nebūtu jārestartē. Lai varētu tagad pusstundu nedomāt par to. O, ir beidzot, blē! Beidzot, blē! Es jau domāju, what the fuck, boy? Nu tad, bļa, es reāli domāju, ka nebūs fights, bļa. Davai nopietnāk fight iedod man. Man nevajag šos bomžukus, man vajag normāli. Dzirdu? Tur kāds ir, paga, kur es esmu, bļa? Ah, 101, okej. Mazā nāc! Skaties, blē. Skaties, kā shotguns tiek pielietots, blē. Let's go, boy, blē. Tieši tā, blē. Nahoj, blē. Beidzot ar pašaut ar šotī, blē. Tā, Sean Mitchell, blē, kas tas ir? Loving memories, Sean Mitchell. Seans Mitchells. Kaut kāda vēstule, bazies, atstājis savus apenes, blē, šajā ten, blē. Nu, kāds sakars šeit bija, nāk, blē, teikt, ciet, blē. Davai, kur tas 102 ir, blē? 102 būcenis, re, kur ir, davai, hujāri iekšā, blē. Paga. Iedu man šotī, es gribu pavicināties ar šotī, blē. Okay. Ciet, okay. Labi, kas te? Vienkārši heals? Okay, lūts? Vienkārši ienācām pēc lūta, blē, no ahu jenam, blē. Vēl špricīte, blē. Give it to me. Viss, tas bija viss? Amazing. Reku, vēl te var ielīst. Kas tas ir? Kurā numurā es ielīdu? Trešajā? Girl. Te kāds ir? Nā? Bļa. Labi. Kas te ir šorkats? Jā. Ātaisīsim vaļā, palūrēsim, kas te ir. Samsung televizors. Nē! Samsung televizors, blē. Bija un vairs nav, blē. Vēl heels. Vispār oligarhā veči. Tukš, okej. Nu, kas te ir? Terasīte, blē. Ejo, nu man tie ir patīkšies pārts, es nezinu. Izskatās tāds tīri interesants, nē, draugi? Jāvalkārā šitā ten gaļa, ne, veči? Ko jūs domājat? Dzirdu.
Es tevi dzirdu, mazā blē. Mazlīdzis. Uzliku mazo uz āža, blē. Bļa, man te vispār ir lodes. Lodes ir tik daudz, bļaģ! Kā nekad nav bijis, bļin! Pilnīgi pie dirsas, bļa! Es te varētu, man liekas, hujārīties ar visu pēc kārtas, bļa! Visām vecerēm pēc tam būs sārtas! Wow! Boj! Fight you, man! Blēj, ko tu tur darīji? Ko tu tur darīji tajā dušiņā? Gribēji nomazgāt tūpli, blē? Visi, es tev palīdzēju nomazgāties. Davai nākošais, blē. Nā! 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 Veči, blē, jūs neko nevarat. Jūs esat visi mīkstie, blē. Lupatas, blē. Kur es te vispār atlīdu, blin? Es te pareizi vispār atnācu. Es te vienkārši apgāju riņķī, blē. Paga. Ciet. Paskatīsimies šajās durs. Bitch. Paskaties, kā vaļā te ir kaut kas, ja? Nav nekā. Kāds sens te ir? Nā! Televizori izšķaidīt! Paga. Kāda jēga tebi ienākt? Nevar būt, ka te nekā nav. Aftermath? 21. Ok. Te? Lūts! Ok, rifles! Ļoti labi. Labi, te nekā vairs nav. Tinamies. Paga, šeit viss? Nu šeit viss. Jā, tur es apgāju riņķī. Labi, davai dodam tālāk. Sāksim, izsiemēsim pamazām pa drusiņai, zin kā, no? Sapratīsim, ap ko te lietas grozās šajā hotelī, blin. Kas te? Izeja uz āru. Šorkats. Jā, man tas gates vajag, redzi? Aplīts. Man to gate vajag dabūt vaļā. Labi, davai sāksim. Kas šeit ir? 107. Vo? Kas te? 107? Jā, atslēga nav no 107. Ok. Labi, 107. Atslēga vajadzīga, draugi, atcerieties, jā? 107. Numuriņš. Tajā numuriņā būs īpašais kniebiens. If you know what I mean. Te arī varētu būt īpašs kniebiens, ne? Kamorkā kniebienu uztaisam? Nu, paļbam tur kāds ir. Šoteis? Tieši tā, blē, davai. Nav? Kā var nebūt kamorkā kniebiens? Tā, kas tas ir? Tā, header of helix seems kind pest separate from the plan... Huiņa kaut kāda. Kas tas? Sunrise Winkies! Kur tāds ir? Sunrise Winkies! Huiņa zin? Labi, uzzināsim. Nezinu. Nu, kaut kā dārznieku būdiņš tā ir. Jā.
Labi, te viss. Viss? Vairs nav ko darīt šeit? Nē? Jā, pirmais stāvs viss. Vajag 107. Jā, viss ir izlūtots. Vsjā, maucam prom no šeins. Šeit viss ir izlūtots. Tagad, ko mēs varam darīt? Vai nu iet uz augšu, vai iet uz leju, vai uz basementu. Vai nu esam basementā, ne? Bet te baigi tumšs tajā basementā, klausies. Apkopējis šos istabenes. Istabenes, re, kur tur savējos šos ratus, redzi, ar ko viņas tur uzkoptos numuriņas. Kā izskatās basements? Redzi, re, kur sarkans. Man vajag tur durvis. Jā, šitā ir istabeņu. Istabeņu kamorka. Kas tur ir? No to stuff. Be sure to clean the fireplace. In the conference room. Jāiztīra conference roomā šis ten fireplace. Kamīns. Interesanti. Interesanti. Kāpēc viņš to piezīmēja? Kāpēc viņš piezīmēja, ka jāiztīra ir? Re, kur ir conference rooms? Trešais stāvs konferenču telpa. Jāiet iztīrīt kamīns, blē. Labi, ejam iztīrīt. Pagad, te nekā vispār basementā nav. Re, kur ir durvis, bet viņas nevar atslēgt. Redzi, šitās durvis. Viņas ir ciet. Karoči, jā, viss. Pagrabā nav ko darīt. Ejam tālāk. Labi, ejam uz otro stāvu. Nav variantu diži, ne? Pirmais stāvs ir izlūtots. Tev vairs nav ko darīt. Ejam otrā. Oh my god. Kaut kā bišķiņ actions trūks, bļa, es nezinu. Tā, ar ko sāksim? Labo vai kreiso? Pagad, teiciet. Teiciet. Ok. Nezinu, sāksim ar šo. Pagad, sunrise keys? Jā, reku bija! Sunrise keys! Jā, boy! Kaut ko dzirdēji? Šorkats? Taisi vaļā! Ko hāmlē? What the fuck? Kas tas bija, bļaļ? Bišķi sabijos, bļaļ. Un tie manekeni atdzīvosies, ja? Divsimt otrais, fuck! Paga, 202. Bļāģi, baigi daudz, te oši pēc ritīgās dirs. Te visu laiku jāatcerās kaut kādi numuriņi, redzi, 202. Motherfucker! Oh my god, boy! Tas bija labi, vecais. My god, labi. Bļāj, tu man nobiedēji maukur, bļāj. Bļāj, nobijos, suka, sagaidīji man nesagatavot. Neko ābols. Paskaties, raip ābols. Sarkans ābols, okei, sarkans ābols, okei. What the fuck? Tu pidirs, saprati, dūli, bļaļ. My god, bļaļ. Jā, pasies, es...
tas jau bija. Vai nu atkal, kas tā pa firmu, blē? Kas tā pa firmu? Pamarkoni, blē. Nebūs nekāds Pamarkoni, blē. Boy. Labi, viss. Pamarkoni, hujoni, blin. Pai kādu atslēgu es dabūju? 202 un 313, ja? Okei, okay, bļāģi. Izējam ārā? Kas te ārā ir? Lodīts. Nu, tāds interesants pārts, es nezinu, nu. Diezgan interesants šeit, ne? Kas tur ir? Kas tā pa telpa ir? Nurse office! Medmāsiņa! Re, kur ir. Come on! Bitch, sit down! Baby, blē! Blē, es gribu smieties, bet es nevaru to darīt, blē! Blē, es nevaru dirsā, fuck! Es nevaru iedot pilnu jaudu šajā epizodē. Slikti. Medical records. Kāds sens tebi ienāk? Bet normāli viesnīcā vismaz paskaties ir šos ten vietējais medpunkts, jā. Nu paga, viss, te vairs nav ko darīt. Nurse officeā viena medmāsiņa, to paši es piesmēju. Pa lielu mizu. Labi, davai. Come on, mazā, nāc man izārstēt. Daktarīt, man vajag palīdzību, nāciet. Jūs man palīdzēsiet, daktarīt. Es jau domāju, ka tu man noignorēsi. Kas tas pa ignoru bija tikko kā? Halo, jau gribēju paiet garām, mauķel, blē. Es vienkārši otru pusi atvēru. Skaidrs, ne? Es vienkārši apgāju apkārt. Skaidrs, kas pa sūdiem, ne? Normālāk iedod. Eju, Džeņi! Labi. Kaut kā tā baigi pasīvi, ne? Kas pa atslēga? Employee Evaluator. Tā, bļāj, cik daudz atslēgas jūtat? Atslēga šitur. Tā, pagaidi. Es izlūtoju to flangu, es neizlūtoju to flangu. Pagaidi, veco zēni, blē. Es vēl neizlūtoju to flangu, blē. Es te kaut kā apgāju riņķi, es gribēju sākt ar to pusi. Teis bija? Joptojumē, te ir sēviņas lauts. Kas tas ir, blē? Nihujasībē, blē. Grāmata. Vēl viena grāmata. Kāpēc te ir glēzna? Te kaut kas briest. Un tas nav roltons, ne? Vēl viena grāmata. Revelations.
Viens, divi. Četras! Četras grāmatas, bļē! Ir. Pride. Pride before fall. Puzzles. Draugi, šeit ir puzzles. Pagaļ, ļauj man salikt. Tātad skaties. Uz katras grāmatas sānā ir simbols. Tur ir lauva, tur ir spārni, tur ir ērglis, tur ir bullis. Re, kur ir ērglis, re, kur ir lauva, re, kur ir bullis un re, kur ir spārnots džeks. Make sense? Make sense. Un... Kaut kā pareizā secībā jāsaliek tās grāmatas sanāk, jā? Pagaidi. Ērglis ar lauvu ir pa kreisi. Ērglis ar lauvu pa kreisi. Ērglis ar lauvu pa kreisi. Tātad... šitā... Un ērglis. Šitā. Bļēd! Come on, baby, bļēd! Let's go, bļēd! Pasies! Nē, es biju domājis vēl salikt pretē. Es biju domājis salikt pretī. Kāda man bija tā ideja? Es biju domājis salikt pretī vienkārši. Ērglis ar lauvu pa kreisi. Tātad šinī pusē būtu bijis, nu manā gadījumā tad viņš būtu bijis labajā pusē. Jā, tāda man bija tā ideja. Un attiecīgi šitan ir bullis ar spārniem pa labi no manis, bet attiecīgi šeit sanāk, kad bija, tad sanāk, ka bija pa kreisi. Jā, re, kur spārni un bullis. Attiecīgi pretī bija jābūt. Okei. Okay. Nu, šitas nebija nekas sarežģīts. 217. O! Tas nav kaut kāds pavediens? 217. O! Reku durvis ar asinīm, redzi? Tas arī varētu būt pavediens, ne? O! Help! Kots! Help, help! Oi, te jau mēs nezināsim, bļai. Te jau mēs nezināsim kodu, Johedi ir ārā. Un vārti, re, kur tie vārti ar ķēdi! Šeit ir pavediens, karoč, man liekas, ne? Šeit ir pavediens, kā taisīt koferi. Kas tas? O, spuldzīte! Kur bija spuldzīte? Tai zivī mutē, blē. Ārā zivī mutē bija spuldze. Sākumā, kad es atnācu. Man to spuldzi vajag. Man to spuldzi vajag un tad visticamāk, ka varbūt kodu varēs dabūt, ne? No kofera. No kofera kodu. Jā. Labi, hujāriem, bļe. Davai, noseivosim. Noseifosim, bļe. Noseifosimies tlītās, bļe. Tā, labi, davai. Es šito gribu paspēlēt. Šitā būs tāda ilgāka epizode. Es šito gribu paspēlēt. Nu, te, es neesmu pat iesvīdis, joptojumaļ, bļe. Ja es neesmu vēl iesvīdis, tā tad nav normāls gameplays vēl bijis, bļe. What the fucking... Te kaut kam jābūt. Augšā? Never. Un davai, sāksim lootot! Pasies, 209. Rekur, pasies, viss jānolūto, davai. T
Tu dzirdēji? Tur kāds raudāja istabā. Madafaka, blē! Tur kāds raudāja šinī istabā. 208. Kāds raudāja. Nu man nepār... Es taču... Man taču negļučī, ne? Būs fights, fights, fights! Ah, suka, es zināju, blē! Es zināju, blē! Blē, es fucking zināju, ka tu te būsi, blē! Es pilnīgi jūtu, blē! Mauko, blē! Blē, es pilnīgi zināju, ka tu viņš, blē! Ai, blē! Es galvenais, es pilnīgi jūtu, bet tik un tā nobijos, blē! Ah! Nē, nē, labi, labi, labi! Nu, beidzot, vismaz kaut kāds actions sākās, kaut kāds jumpscare, tas ir labi, tas labi! Malač, malač, malač. Vispār, nu, nav tāda, zin kā, plika pragulka, jā, ir arī kaut kāds mazais actions. 210. Ciet. Ok. Labi, ejam tālāk. Pagam. Tukšu. Labi, ejam tālāk. Tā, tur nekā nav, jā. Mums tikai sanāk šeit. Labi. 207. Evu. Pagain. A kāda atslēga man bija? Kāda atslēga man bija? Bļeķ. Key items. Ā, 202. A kur tu bija 202? A kur bija 202? Ā, apakšā. Ā, ok. O, jā, jā, mazā mļā. Te. O, jā. Pohoj, pilnīgi nejūt jūs, johēdī, jūs bomžuki, blē. Vēl būs? Te iekšā, nāc. Tā viņas vienkārši apstrādāt ar pisciku un izu, blē. Nu, varētu jau uzfaitot, jā, bet... Ooooj... Tā, labi, te nav ko darīt vairs. Samsung TV? Arā, blē. Mēk, te var ielikt. Oh, shit, boy. Oh, shit, boy. Ej, bet šī istabā, pagaid. Jā, reku no šīs istabas, ne? Blē, nav nekā, blē. Dzirdo? Ooooo, dzirdo. Dzirdo, mazā. Ooo, rifle ammo, ļoti labi. Trīs. Tā, toltīt. Hopā, ciet, okei. Labi, viss. Bļaļ, tas klēpus iebalbļa. Ooo, redzu. Kas ir? Mazā? Ai, huiņa bļa. Liek uz āža visus, blē. Šajā pansionātā, blē. Oh my god, es nevaru. Tā, paga. Fū, blē. Tā, paga. Vēlreiz parā man to sūdu mapi. O, okei. Pai, kāds mirror, blē? Piektajā ir kaut kāds mirror, blē? Paga, pa kurien es te atlīdu? 201? Ā, okei, te mēs nebijām. Paga, arī bijām, blē? Paga, es te biju vai nē, blē? Es to es neatceros. Ha? Ha, vo? Vo, 202.
Oi, te kādam jābūt. Te kādam jābūt, ne? Oh. Kas tas ir pa sūdu, blē? Davai, izšķaj to sūdu televizoru, blē. Boy. Ejo, te ir puzzles, blē. Paskaties, jāsaliek. Jāsaliek spoguls. Nē, bija labi. Put. Jā. Bļaģ, veči, bļaģ. Oh, shit! Man kamera jāpārstartē. Oh my god, draugi, sorry. Kameru aizmirs pārstartēt. Oh, šitas bija tas brīdis, ka aizmirs kameru pārstartēt. Sorry. Oi, bļa, tik ātri pagāja tā pusstunda, Jēzus, ja cik ilgi es nebiju projām. Cik ilgi es biju bez kameras. Sorry, es atvainojos. Jā, aizmirs pārstartēt, gan jau ilgi nebija. Tā, davai, nākamais. Veči, blē. Un tālāk. Kas tas ir? Halo! Un tālāk ko? Nu es sataisīju, nu un to ko tālāk? Bļa. I don't understand, blē. Nu sataisīju, nu un ko tālāk, blē. Kaut kam bija jāparādās? Kaut ko varbūt no otras puses vajag apskatīties. Statuiņa, figūriņa. Pagaidi. Es šī istabā biju pirmīt. Te nekā nebija. Ā, varbūt es saliku to tur spoguli un tad šeit parādījās figūriņa. Varbūt tā? I don't know. Spider-Man! Uj, vēl viens. Uz kurien, ne, čir mazā, blēk? Uz kurien! Apsargi, blēģ! Baigi apsargi atnāca, blē! Nā! Bomžuki, blēģ! Da zaibal man tas spilvens, blē! Kāpēc viņš tā krīt, blē? Es tik agresīvi drāžos, blē? Te kāds ir ārakrī! Nā! Kroč, jāizmanto lodas johaidī, blē. Un tam toču būs, ka būs tā kā tas pacents rakstīja, jā, beigs spēle ar pilns ar lodēm paliks pāri, blē, un nezinās, kur likt, blē. Jāšaudās, sapratī? Beigsies spēle un ko tad, blē?
Ar pilnu inventoriju vienkārši nobeigt spēli? Huiņa pilnīgā, nē? Tāpēc jau mums ir stroķi, lai mēs šaut. Ļa, kaut kā baigi interesanti. Ciet. Kaut kas tur ir. Kaut ko nedzirdu, blin. Tā, labi, davai, kaut kā mēs te baigi interesanti ejam, ļa. Dzirdu? No kurienes tu uzradies, mazā, ļa? Nā, boj! Eta prosta seks. Tā, pagaid, nu davai, nu šito visu izlūtoju. Vanity mirrors. Rekur, šitas ir mirrors, tas ir vanity mirrors. Bļā, karoča vienos mirroros, bļā. Kā Justin Timberlake arī dzied pa mirrors, ne? Pagatais bija? Jā. Vot man tajā pretējā vajag tikt iekšā. Te arī ir kaut kāds mirrors, bļā. Teis bija? Ā, jā, teis bija. Te bija, te jau bija drāziens izkārtībā. Paga, tur nebija drāziens šeit, bļā. Ā, te jau nav nekā, okei. Mazā, ko tu te darīji, bļā? Ko? Mazā, ko tu tur sēdēji, blē? Sargāji, blē, kaut ko, blē? Maukuriņi, blē? Pagad, tur es līdu taču sauri, ne? Nu, varam izlīst vēlreiz, te ir tā prikliņā, blē. Palūrēt, varbūt te kāda mazā atkal ir uzbūrusies, ne? Te jau viņas uzbūrās pašas no sevis, blē. Pirmī te neviens nav, un tad atkal ir, blin. Viņam šitā patīk, blē. Come on. Come on and fight you, girl. Tā, labi. Labi. Nu, ko mums šeit, neko mums nevajag, ja? Jā, huja arī pram. Šito flangu mēs esam izķemējuši. Jā. Vienīgais, ko man vajag, ir to tur sūdu salikt. To mēslu, bļā. Jā, pīļiem prom no šeins. Paga, tā fi... Kas te ir, nu, ē? Boj? Te tā izskatījās? Te tā pirmīt neizskatījās? Ā, redzi. Reku figūriņas, jā. Trīs gabalas figūriņas, jā. Jāsaliek reku puzlīt. No trīs figūriņam. Okei. Okay. Bet tā te neizskatījās, bļa. Te kaut kas man liekas, kā es paņēmu to figūriņu, te kaut kas mainījās. Uzreiz hotels pasies kāds noplīsa, bļin. Labi, ejam šeit tagad. Tagad iesim... Nā, nē, paga, to flangas bija jau. Paga. Te vēl kāds ir, bļā? Kāpēc es dzirdu te vēl kādu, bļā? Pa sienām rāpies? Kur tas? Te iekšā ielīdi, bļā? Manā būcenī sēdi, bļā? Nu, kas ir tai, bļā, aiz sienas? Jā. Nu, šito mēs nevaram dabūt, jo... Okei, okay, labi, es sapratu. Labi, davai, iesim otru flangu ķemēt. Sorry. Tā, otrs... Bļā, te kāds ir maukuris, bļā. Viņš kaut kur skraida. Ai, lai pohuj, viņš iet dirst. Lai viņš iet dirst, lai viņš uzskraida, bļā. Davai, ejam tālāk mēs. Dakterīt, ko tu te darīji, blē? Mazā, blē. Pagaidu, šis ofis man nav? Okei, nav.
Nu, te es biju. Te es biju, te es taču kaut ko darīju, ne? Kaut ko dzirdam? Nu, ātri vēlreiz paskatīsimies. Nē, te es nebiju, te jau es būtu paņēmis lodzi. Kāds 212? Te kaut kam jābūt. Pagad, davai iedod man šotī. Iedod man šotī. Šotī iedod man! Es zināju, blē! Es zināju, ka viņš tur būs, blē! Es jūtu, blē! Maukuriņš, blē! Es pilnīgi jūtu, blē! O! Atmiņas! Un ko tu sargāji te? Ko tu sargāji te? Neko? Tualetē? Poi, nu kāds sens? What the fuck? Pilnīgi nekāda jēga šeit nebija ienākt? Ādēj tām atmiņām, ķipa? Labi. Tā, pagaid, kāda atslēga man ir? Bļai, tā mūzika pārāk skaļa, blē. Halo! Ha! Come on, baby! Come on, baby! Bitch! What the fuck, boy? Bet tur nav nekā arī. Boh! Paga. O, labi. Nu, te nav nekā. Pagaid, kāda atslēga man ir? 312. Nu, labi, hujā arī maukšā ten. Ar kur pusi sāksim? Conference rooms, ar kur ir. Vai sāksim ar tām istabiņām, ne bišiņ? Bišiņ padrāzīsimies šeit. Tu dzirdēji? James! Ew, tur Mērija bija, redz, dzirdēji? Viņa bļāva, James! Labi. Drāžam. Mauka, blē. Tu dirs. Suk, es savādāk nevarēju. Viņš sitīs laik pa tam lopam, blē. Let's go, bolt cutteri. Ļoti labi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs varam aiziet. Mēs varam aiziet lejā uz to dārzu. Nē, es gribu vēl paspēlēt. Kas tas? Te vajag atslēgu. Jep. No lifta vajag atslēgu vēl. Paga. Vēl paspēlējam, vēl palūtojam. Es domāju, jums arī tagad interesē. Exits. Nu, labi. Kas pa exitu, blē? Ciet. 318. Blē, ciet. Jūs atceraties? Nav īstais? Nav īstās durvis? Girl? Pagaidi! Es tūlīt atgriezīšos! Paga. Tas ir vienkārši uz leju?
Ā, tas ir vienkārši uz leju. Es esmu otrajā stāvā jau, ja? Kurā vietā? Ā. Pagaid, palūram. Palūram ātri šeit. Wow! Motherfucker, bļa, kas tas ir, bļa? Jēzus Marija, bļa! Kas te kaut kāda putnu, bļa, šā turētava, bļin? What the fuck? Kāpēc nav? Tu esi ar tokš, bļa? Bļa, te kāds normāli pasies turējis putnus, bļin? Netīrais, bļa! Oooo, grāmata, bļa! Grāmata tagad ir lejā, ļoti labi. Grāmata ir lejā, bļa, ļoti labi, bļa. Tā, kur viņi ir parā man kartē? Kur viņi ir tā grāmata? Varbūt viņi vajadzīgi, ne? Pirmajā stāvā nokrita. Mhm, labi. Bļa, kurš te tos jobanos putnus salika, bļa? 215. Ui, te arī būs. Te būs. Šotīs, veco zem, bļā. Skaties! OK. Nav nekā. Te kaut kas ir, davai. Davai. Uzreiz ar šotī, bļā. Izsiekšā. Davai, uzreiz drāziens! Pilnīgi pohuji, bļē, man shotgun lodas ir tik daudz, kā dirsās palvas, bļē! Pilnīgi pie dirsas, bļē! Kāpēc mums ir tie ieroči, ne? Lai mēs hujārīt! Pareizi, draugi, bļē! Tieši tā, bļē! Es apgāju riņķīti vienkārši. A, kur tā grāmata iekrita pirmīt, bļa? Tur uz jautājuma zīmes, okei. Okay. Labi. Tā, tur bija tas exits, jā? Tur es visu izdarīju? Jā, viss kārtībā, jā. Tā, ejam tālāk. Šito flangu mēs neesam izsimējuši. Jā. Tas flanks ir izcemēts. Tagad ejam uz conference room. Pagaid, vēl nē. Varbūt tur būs kaut kas. Te palurtojam. No redzi, boy. Tā jāatcerās par to kameru, bļa. Nu labi, vienīgā iespēja mums ir šeit conference. Conference centrs, davai. Bļa, te pat mūzika neskan. OK. Te ir itīgi Silent Hills, bļa. No. Re, kur ir tas kamīns, bļa, par ko tur neteica? 107. Mums ir atslēga vēl viena. Note staff tās in Sangi Long. Conference room, you might tā, room 107. Leaving the key, one guest made quite mess. 107. Kāds ir izdarījis mess? Čipā apdirsies, ja? 107. Kāds apdirsās. Tā, paga. Vairāk te nekā nav? Interesants galds. Un tas bija viss? Es dabūju atslēgu. Tas arī viss. Es dabūju atslēgu 107. Tā tad mums tagad, bļā, mums tagad ir diezgan interesants prikols. Karoči, mums ir 107. Mums ir bolt cutteri, mums ir 312. Vēl. Es tieši esmu trešajā stāvā. 312. Ir kur? 312. Ir kur? Ev, a kur ir 312? Re, kur ir waiting for you, bļā. Paga. Bet es jau te nemaz netieku. Man vajag caur to liftu. Jā. Man vajag šito sodu, redzi.
Jā. Man vajadzēja caur šito sūdu, un tā es varēšu aiziet uz 312. Vēl es to nevaru izdarīt. Ā, ok. Labi, tad aiziesim uz to 107. Baigā staigāšana sanāk, bet no neko darīt. Aiziesim uz 107. Ā, mēs varam arī tos bolt cutters izdarīt, jā? Kur ir 107? Āre, kur ir? Davai. Nē, baigi forši, man patīk. Diezgan tāds viegls kniebiens, bet tīri interesants, zin kā, no tā patās. O, ko daram? Šotīs? Tad loģiski šotīs, bē. Mēs ejam pareizi? Jā, protams, ka te sargās jau. Protams, te būs sargi, blin. Kā tad savādāk, pareizi? Viņi jau gribēs nosargāt to 100. Mazā blē! Suzan! Gribējās vienkārši pavicot ar šotību, es nezinu. Man patīk šotīs, vislabākais ierocis. Man patīk ritīgi šotīs. Nā, tas ir ārs, ok. Aiziem uz to 107. Ā, mēs arī esam. Te? Jā. Labi, mēs sapratām. Ejam. 107. Lūdzu, šeit. Nu, davai. Skatāmies, kas te ir piedirsis, bre. Nauts, vēl viens nauts, rīt. Note for stuff. In the wild shore, sweep, tā leaves, garden, tā fireplace. Ok. Interesanti. Te nekā nav. O, pudlīt. Nē, nu legit nekā nav, draugi, nē? Kāds sens te bija nākt? Šitāds sens. Skaidrs. Laikam šeit jāiet. Šāds sens, blē. Dzirdu vēl. Bitch. Dzirdu. Dzirdu, mazā, dzirdu es tevi, kur tu esi. Pilnīgi pohoj, blē. Man ir 50 hīli veco zēni, blē. Man ir pilnīgi piedirs. Vēl? Come on, fight you, man! Lapās, blē! Reku lapiņās, blē! No skurieni! Come on, bitch! Champagne showers, bitch! Fireplace keys.
Beautiful, blē. Bļā, hujien, man patīk. Nu, sorry, tāds pagarāks video, bet, bļā, ja es gribu palūtot, es gribu paskatīties, kas te notiks. Cien. O, labi, viss, mēs dabūjām tagad kamīna atslēgu. Ko tas nozīmē? Ka mēs varam iet atpakaļ... varam iet atpakaļ uz konferenču telpu, ja? Laikam. Pagaid. Pie reize, zin, ko izdarīsim, pirms mēs ejam uz konferenču telpu. Šito sūdu izdarīsim. Man taču ir bolt cutter. Let's go! Tā, davai drošības pēc pārstartēšu kameru. Sekundīti, un esmu apakaļ. Ček. Drošības pēc, lai nebūtu, ka es aizmirstu. Nu, re, kur ir? Re, kur ir spuldzīte? Yeah, boy! Ļoti labi. Ļoti labi. Dabujam spuldzi. To spuldzi mēs varēsim ielikt tajā, tur, kur ir tas sunduks. Jā? Jā. O, viņi ir kombaini, bļēģ. Viņa ir kombaini! Spuldze ir kombaini! Vēl viens items jāatrod. Varbūt kamīnā, ne? Make sense? Labi, maucam. Maucam uz trešo stāvu. Maucam uz kamīnu, karoč. Nu, es domāju, drīz arī, tā kā nobeigt. Drīz varētu nobeigt, bet vēl bišķiņ gribās, zin kā, padrāsties. Re, kur kamīns? Jā, kur te viņš bija, ne? Kur te bija tas kamīns? Re, kur? Nu, vom. O, nē! Statuja! O! God damn it. No. Atcerieties toreiz cietumā, viņi bija divi. Nihuja bosiņš, bļēd. Vēl viens boss fights, bļē. Joban ir rod, bļē. Šis gan bija negaidīt, bļē. Es biju domājis, bet vispār iet nosēvoties. Apasies, ko mēs vēl boss fight dabujām. Pērtiķīts. Reku ir? Reku šādi viņš izskatās. Paskaties. Reku, paskaties.
Re, kur mutīte šeit, mutīte tur, mutīte te. Vai tā tiešām ir? Ah, jā, mutīt, mutīt. Man jau likās, kaut kas cits ir, ble. Vienā brīdī es padomāju, ka tā nav mutīta, ble. Boy, ble. Arī ka hīls. Labi, ble. Labi. O, davai. Nu, tagad vajadzētu, es domāju, arī nofermoties, ne? Nospaunoties, ble. Oh, what the fuck? Ir otrais, ja? Pizdā. Tas bija otrais. A, nē. A, nē, man aizskrita sūciet. A, okei. Okay. Ble, es biju samīzos. Ui, joban ir otrā. Ui, joban ir otrā. O, pagā! Krāsa! Draugi! Pagā, nē? Viņš nekombinējās? Šitas. Nē? Nekombinējās? Dīvaini? Paga. Bļa, man tu jāsap būs vēl viens boss fights. Vienkārši tā, ka es skrūvēju to spuldzīti laukā. Pai kurā stāvā es esmu vispār? Trešajā. Aha. Tā, nu teorētis mēs varētu arī iet lejā. Jo teorētiski... Tas bija tur, jā, okei. Okay. Ā, te es maz nevaru, okei. Okay. Paga. Okei. Okay. Tā, paga. Apiesim tādu riņķīti pa šeieni. Ā, es maz nevaru apiet. Ā, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay, my bad. Paga, dzirdu kaut ko? Bļaļ, interesanti. Ā, un tas jau te nekur neved. Tas ievada vienkārši uz augšu. Labi, šeit man kaut kā savādāk vajag izlīst ārā pa šeieni, jā. Caur šeieni varētu izlīst. Caur šitām durvīm apiet apkārt. Un tagad mēs esam šitajā vietā. Tā, ko man vajadzētu? Man vajadzētu... Šitās durvis jau ir cietva, ne? Paga. Jā, šitās. Šitajās durvīs es netieku. Ejo, bet ko tā krāsa dara? Un 312. Jo iepriekš, ka es skrūvēju ārā... Iepriekš, ka es skrūvēju laukā to spuldzi, viņa bija sarkanīga. Es kaut ko atceros, bļā. Rekur te, ja? Rekur, redziet? Ot, šitā spuldze, jā? Edzies, viņu nevar ielikt. Baigi interesanti, pagam. Kāpēc es viņu nevaru... Nu, ēd. Edzi? Tu viņu nevar nemaz ielikt. O, tas ir baigi interesanti, draugi, ne? Ka tu viņu nemaz nevar ielikt iekšā. Bet, nu, bet, pēc idejas, redzi? Nu, vajadzētu viņai tur iet iekšā. Baigi interesanti. O, šito es bišķi nesaprotu, kāpēc? Pēc idejas viņiem vajadzētu peintoties. Redzi? Jo viņa ir peint, nu, redzi? Nevar! Cannot to be open. Ah, pagaidi.
Pagaidi! Man jau vajag atvērt to sūdu, ne? Pagaidi. Investigate. Nevar viņu atvērt kaut kā? Ā, man viņa ir jāatver! Viņa jau ir ciet! Man vajag atvērt! A, kā viņu atvērt? Jā, tas ir labs jautājums. Es viņu nevaru atvērt. Man viņu vajag atvērt vēl. Kaut kur var viņu atvērt. Spidermans? Uz kurien Spidermans dā? Jā! Uz kurien Spidermans! Pagaid! Es nevaru viņus ar... Es nevaru to krāsu ar bolt cutteriem atkujārīt ārā, blē. Ā, man nav vairs bolt cutteri. Ā, man vairs nav bolt cutteri. Fuck. Jā, baigi interesanti. Kā lai es to krāsu atveru vaļā, blē? Es viņu varu piezūmot. Un es neko citu vairs nevaru izdarīt, saprot? Tur kāds staigā vai man tikai izliekās? Vanity mirrors. Nu es šobrīd esmu tādā nesaprašanā, jā? Es varu saderēt to, kad man būs jāfaito ar vēl vienu šito ten. Ā, reku bija tas tur, jā? Varbūt te kaut kas nav izdarīts. Varbūt te kaut kā, jā? Nu labi, bet šito spoguli es saliku un tur es paņēmu to figūriņu. Nu labi, īstenībā nav vairs jēgas te tupīt, es šobrīd vienkārši tupīju, jā? Gribas sapēt, es nezinu, ar ko mēs vispār tad sāksim. Jo vajag attaisīt krāsu, jā, krāsu. Krāsu īsti nevar attaisīt. Baigi interesanti, blē. Kā to krāsu dabūt ārā? Kaut kur vajadzētu to krāsu tā kā, nu, sazāģēt, zin kā. Tā, bet zato mums ir vēl viena figūriņa. Mums ir divas figūriņas jau. Ne? Nē, šitajā. Jā, mums ir divas figūriņas jau ir. Divas figūriņas, es pieļauju, ka trešā figūriņa būs tad, kad mēs sačinīsim to tur koferi. To koferi uzminēsim, jā. Dabūsim to lampu. Un tur varētu būt trešā figūriņa. Un tad jānāk būs šeit, šitien kaut kāds puzzles. Un tad jau visticamāk, ka skatīsimies, kas mūs sagaidīs tālāk. Nu tā vajadzētu būt. Pareiz, draugi? Davai, karoči, es domāju, kad pēdējo reizi paskatīsimies. Tiešām nebija nekur. A, kāpēc restorānā, paskaties, restorānā ir izsaukuma zīme? Pagaidi. Tīri no noslēgumā. Kāpēc restorānā ir izsaukuma zīme? Tāpēc, ka te ir gra... Tāpēc, ka tur ir attaisāmais, Uldon. Par to arī iedzeram, blē. Cheers, bro. Blē, tāpēc, ka tur ir attaisāmais, Uldon. Un tagad mēs varam attaisīt šito sūdu vaļā, blē. Lodzo! Un tagad mēs varam nokrāsot lampiņu, pareizi! Tieši tā, boy! Come on, blē! Oh my god, šis bija labi, šis bija negaidīti, es pat nebiju šādi pavērsiet gaidījis, blē! Labi, tagad, ne, vēl turpinam, pohuj, blē! Šitā būs garā filma, blin! Es gribu atrisināt šo sūdu, blēm. Nē, pareizi jau es gāju, blēm, uz kuriem es aizpisos, blēm. Nē, ko te. Davai.
Un tagad mēs varam ieskrūvēt šito sūdu. Yeah, boy! Deed done! Lūkuri kods no kofera. Deed done. Pagav, kā? Deed done. Deed done. Come on, boy! Ir! Evaluators keys! Ļoti labi! Dabujām kodu. Fū, ne kodu, bet dabujām atslēgas no tā tur lifta. Tas, kas bija kurajā stāvā? Trešajā vai kurajā? Man liekas, ka jā, trešajā. Trešajā stāvā. A, nē, vai šinī pašā stāvā? A, šinī pašā stāvā. Re, kur ir pretī tieši, redzi? Jā. A, pagad, trešajā stāvā nebija tas pats? Ā, trešajā stāvā bija padlocks. Ā, trešajā stāvā ir padlocks. A, mums vajag rekur... Ā, jā, viss kārtībā. Viss kārtībā. Nu, ko, tagad gan var nosēvot. Ļoti labs padarīts darbs. Ļoti labi. Tagad nosēvojam. Un turpināsim jau nākošo epizodu no šīs pašas vietas. Ļoti labi. Daudz ko izdarījām šajā epizodē. Labi, nebija baigais, bet bija diezgan interesanti. Bija pasies pazlīts, bija mini boss fightiņš, jā. Bija tīri forši, pastaigājām, padomājām, viss kaut kas baigi interesanti. Man patikās. Tāpēc, jā, dāmas un kungi, paldies, ka skatījāties. Paldies visiem laiciņu spiedējiem. Obligāti iespiežam laika podziņas. Un tiekamies jau nākošajā, kas jau mums būs, kura 17. epizode. Davai, lai jums veicās un uz redzēšanos. Woo!